Bioogles tiek gatavots no biomasas, to dedzinot ļoti augstā temperatūrā – 400 līdz 600 grādos pēc Celsija, bez skābekļa apstākļos. Bioogles iestrāde augsnē tiek uzskatīta par vienu no daudzsološākajām tehnoloģijām oglekļa uzkrāšanai un siltumnīca efekta gāzu emisijas samazināšanai lauksaimniecībā. Šis projekts ir saistīts ar klimatu, ar pielāgošanās klimata izmaiņām, un tad mūsu mērķis ir meklēt un testēt metodes, kuras būtu draudzīgas klimatam un arī risinātu problēmas lauksaimniecībā, ko lauksaimniecība rada klimata pārmaiņām. Tūkstošiem gadu atpakaļ ir tāda, zināms, termins, ko sauc terra preta, kas bija Amazonas indiāņiem. Tur jau ir līdz 5000 gadu atpakaļ. Viņi ir veidojuši šādas augsnes, un visa tā viņa civilizācija lielā mērā viņi nodrošināja to savu lauksaimniecisko ražošanu un pārtiks apgādi tieši šādā veidā ar bioogli bagātinot esošās augsnes, kas viņiem nodrošināja ilgtermiņu, tātad augšņu nenoplicināšanos un ilgtermiņu pārtiks ražošanu. Un tieši tāpēc tas mūsu mērķis projektā ir testēt, pārbaudīt, gan tīri kā tas strādā pati bioogli, gan saprast arī ekonomiskos apsvērumus, kā tas viss, cik tas maksā. Jo mērķis ir tiešām radīt kaut ko ekonomisku ilgspējīgu, lai mēs zemniekiem varam ieteikt, ko esam paši pārbaudījuši, paši redzam, ka tas ir arī, ka tas nevis vienkārši ir sloks un rada zaudējumu zemniekam, bet ir arī ekonomiski izdevīgi. Pētījumi pasaulē parāda, ka bioogles iestrāde uzlabo augsnes auglību, piesaista mitrumu un samazina lauksaimniecības radītā piesārņojuma nokļūšanu ūdeņos. Tas ir saistīts ar pašas bioogles kā tāda sūkļa funkcija. No otras puses, tas ir saistīts ar pašas augsnes fizikālo īpašību izmaiņu. Tātad, ja mēs iedomājamies kaut kādas smilšu augsnes, tur var katru gadu slāpekli tonām virsū. Viņš vienkārši aiztek, izskalojās cauri. Un tikko tā augsne tiek radīta tāda vairāk poraināka un uzsūcošāka, tad mēs, ja tas ir sintētiskie minerāli mēsli, arī tie tiek aizturēti jau tīri augsnes fizikālo īpašību dēļ. Tur rodās tas process, gan tas sūkļa efekts, gan tīri augsnes ietilpība, spēja saturēt mitrumu un līdz ar to arī izšķīdušās barības vielas. Angļu valodā viņiem ir charcoal, kas ir tiešām sausa kokogle, un biochar, kas ir, mēs no tā arī atvasinām to bioogli. Tā atšķirība no pelniem ir ne tikai pēc sava ķīmiskā sastāva, bet arī pēc struktūras. Ja pelni ir mazas, ļoti smalkas, mēs redzam, kad izkaisam pelnus, tas ir pilnīgi pulverīts smalks, kas aiziet kā migla vējā izkaisās. Un mikroskopā apskatoties, tās principā ir mazas cietas kristāliskas daļiņas ar gludu virsmu. Turpretī kokogle ir lielāki fragmenti ar ļoti porainu virsmu, ar daudz dažādām iedobēm, kanāliem un visu ko tādu. Tas nozīmē, ka tā virsma pie mazas kopējā apjoma mēs dabūjam milzīgu kopējo virsmas laukumu. Un tas viss kopējais virsmas laukums strādā gan kā augu barības vielas piesaiste, gan kā mikroorganismu dzīves vidi, kas veido šos plāno slānīti uz virsmas. Tas nozīmē, ka mēs radām milzīgu dzīves telpu augsnes mikroorganismiem. Un augsnes mikroorganismi ir viena no svarīgākajiem augsnes auglības nodrošinātājiem, tādās ne ķīmiskās, ne industriālajām metodēm, tātad dabiskām metodēm ir ļoti svarīgi. Un plus vēl tas ir oglekļa piesaiste augsnē, jo principā tā kokogle tas ir tīrs ogleklis. Ogleklis, viņš varbūt ir tāds, kas kalpos gadu tūkstošiem, viņš neizskalojās, viņš nemainās, bet ogleklis arī parastā agronomijā mēs saprotam, ka organiskās vielas daudzums augsnē ir viens no pamatrādītājiem, kas raksturo augsnes ražību, kas nodrošina augsnes ražību. Latvijā šī metode iepriekš nav izmantota, tādēļ projekta LifeCraft ietvaros Latvijas dabas fonds sadarbībā ar 3 bioloģiskajām saimniecībām testē bioogles iestrādi augsnē. Visās saimniecībās bioogle tiek iestrādāta augsnē 4 dažādās koncentrācijās. Lielākās platībās bioogli var izkaisīt ar minerālu mēslu un kaļķošanas izkliedētāju. Ar tā palīdzību projekta ietvaros sekmīgi izkaisīta gan sausa, gan samitrināta bioogle. Nepieciešamība izkaisīt mitru bioogli var rasties, ja tā iepriekš tiek piesūcināta ar barības vielām vai tiek citādi apstrādāta.
Saimniecības bioogļu iestrāde augsnē kopā ar mēslojumu, kūtsmēsliem, zaļmēslojumu vai mikroorganismus saturošu līdzekli. Lai iegūtos rezultātus varētu salīdzināt, katrā saimniecībā visās joslās ir vienādi augšanas apstākļi, un tajos tiek sēta viena un tā pati kultūra. Visas 3 projektā LifeCraft iesaistītās saimniecības nodarbojas ar dārzeņu audzēšanu. Pēc bioogles iestrādes augsnē turpinam analizēt augsnes struktūru un sastāvu, kā arī iegūtās ražas apjomu un metodes izmantošanai nepieciešamos resursus. Tādējādi projekta LifeCraft ieviešanas laikā varēsim izvērtēt bioogles iestrādes augsnē efektivitāti Latvijas apstākļos. Sīkāka informācija par bioogles iestrādi augsnē un projektu LifeCraft atrodama vietnē craftlife.lv.